Labdien! Īsti gribu ieskicēt to, ko tad mēs šodien stādām priekšā valdībai. Un tas ir mācu un bērnu veselības uzlabošanas plāns 18.–20. Gadam. Un ar šo plānu mēs daudz plašāk paskatāmies uz māti un bērnu, salīdzinoši ar iepriekšējo periodu. Jo, kā jūs redzat datos, tātad mātes mirstība mums lielākais pīķis bija 15. Gadā. Šobrīd šie skaitļi ir uzlabojušies, bet mēs vēl neesam sasnieguši ideālu. Tādēļ tas, ko mēs daram, tātad pirmais ir valsts apmaksātā zobārstniecības palīdzības pieejamības uzlabošana, un tas jau šajā gadā, tātad tam ir klāt 3,7 miljoni. Profesionāļu kvalifikācijas celšana un sabiedrības informēšana, kas ir ar Eiropas Savienības fondu atbalstu, tātad 1 miljona apmērā, tiek veikta izglītojošā programma ārstniecības personām par zīdīšanu, vardarbības atpazīšanu, kas šobrīd ļoti aktuāla problēma ir, veselības aprūpe bērniem ar garīgu raksturu traucējumiem apmācīšanu un īpaša apmācība par vakcināciju. Tad papildus šai programmai ir bloks par sabiedrības informēšanu, un te ir vairākas apakšprogrammas, tātad par veselīgu uzturu un fizisko aktivitāšu nozīmīgumu, mutes veselības veicināšanu, atkarību izraisošo vielu lietošanas profilaksi, seksuālās un reproduktīvās veselības veicināšanu, bērniem līdz 5 gadu vecumam drošumu un bērniem līdz 2 gadu vecumam vakcinācijai pret gripu nepieciešamību. Otrajā blokā tātad ir grūtniecēm ātrāk pieejamas konsultācijas, tātad speciālistu konsultācijas, veidojot jau zaļā tipa koridora formu, kādā veidā grūtniecis, kurām ir blakus saslimšanas, ātrāk nonāk uz šīm konsultācijām. Doplerografijas izmeklējumi visām grūtniecēm, kas būtiski ir paplašināt ģenētiski iedzimto slimību skrīnings visiem jaundzimušajiem, un tur summa ir 1,1 miljons. Un vēl viena jauna lieta ir 8000 riska grupas sievietēm valsts nodrošina kontracepciju. Tās izmaksas ir 576 tūkstoši eiro. Tātad šīs visas lietas ir no 19. Gada sākuma. Tad papildus visās 3. Un 4. Līmeņa slimnīcās tiek nodrošināts tiešās pieejamības pediatrs, kur kopējā investīcija ir 764 tūkstoši eiro. Un tātad papildus izmeklējumi bērniem agrīnu sirds un asinsvadu slimību diagnostikai. Tāpatās vēl par bērniem runājot no šī gada otrās puses, programmā jau ir ievietots tātad standartu izstrāde dinamiskai novērošanai bērniem ar kroniskām saslimšanām. Te mēs runājam par tādām slimībām kā nefroloģija, dermatoloģija, reumatoloģija, pneimoloģija un alergoloģija, endokrinoloģija, kardioloģija, gastroenteroloģija, hematoloģija. Tas nozīmē, ka tiek izstrādāts plāns, cik bieži bērniem ar šādām slimībām ir jātiek pie speciālistu uz konsultāciju un kad bērnu var skatīties ģimenes ārsts. Tad papildus ir arī pakalpojumi klāt rehabilitācijā un īpaši uzsvars likts uz reģionu pieejamību rehabilitācijā. Kopumā šī plāna realizācijā ir aprēķinātas finansējums, kas šajā gadā jau ir ietverts plānotajā budžetā, tātad un Eiropas struktūra fondu atbalstā. 19. Gadā papildus tātad šī plāna nodrošināšanai ir rēķināti 8,5 miljoni, un 20. Gadā tie ir 7,7 miljoni, ko plānojot budžetu uz priekšu, mēs liksim iekšā tieši mātes un bērna veselības uzlabošanai. Tātad vēlreiz atkārtojot, tas šobrīd šis finansējums, mācu un bērnu plāns tiek organizēts caur 4 rīcības virzieniem. Pirmais ir veselības veicināšana un profilaksi, tur, kur es teicu par apmācību gan profesionāļiem, gan sabiedrībai. Tad īpaši pievērst uzmanību grūtniecēm, dzemdētājām, nedēļniecēm un jaundzimušo aprūpei. Tad ir pieejamības uzlabošanai bērniem un sievietēm tātad grūtniecības laikā uz izmeklējumiem specifiskajiem, kas ir nepieciešami grūtniecēm, un aprūpes uzlabošana hroniskajiem pacientiem, šajā gadījumā bērniem ar dažādām hroniskām saslimšanām. Vienkārši vēlreiz atkārtošanai šī
šīs grafikas, kāpēc, ja mēs salīdzinām ar 15. Gadu, tad mātes mirstība mums ir 5 reizes samazināta, jau ievērojot iepriekš uzliktos kritērijus par mātes un bērna veselību. Šobrīd ļoti intensīvi jāstrādā, lai šo nu, jau sasniegto mātes mirstībā mēs varētu noturēt, bet būtiski ir turpināt darbu pie bērnu mirstības samazināšanas, un te ir jārunā par agrīnu vecumu bērniem, lai tādēļ arī visi šie ģenētiskie skrīningi, kas ir ielikti programmā, kā arī ģenētiskie testi grūtniecēm, neinvazīvie, kas palīdz izvairīties no augsta, nu, augsta riska grūtniecībām. Ja mēs apskatāmies vēl pagātnē, tad pirmais mātes un bērna plāns tika rakstīts 2012. Gadā, 2014. Gadā. Tas gan vairāk bija vērts tieši uz grūtniecēm un jaundzimušajiem. Šodien apstiprināto plānu mēs esam paplašinājuši jau uz bērniem līdz 2 gadu vecumam un tālāk jau arī ar bērniem, kam ir hroniskas saslimšanas pilnā vecuma spektrā, kā arī sievietēm grūtniecības tātad periodā. Ja mēs, kāpēc tāds plāns tad bija vajadzīgs arī tagad, nepietika tikai ar to, mēs redzam, ka tie uzlabojumi, kas nāca no iepriekšējā plāna, tātad, kur bija papildus izmeklējumi grūtniecēm un uzlabot iedzimto anomāliju diagnostika, stiprināti perinatālās aprūpes centri, atjaunots nepieciešamais aprīkojums, uzlabota medikamentu pieejamība, kas ir EMS sarakstā, tātad bija šī 50% kompensācija valsts apmaksāta neauglības ārstēšana, un tur jau šobrīd mēs redzam, ka līdz 18. Gadam veiktas 2789 medicīniskās apaugļošanas procedūras. Samazinās nepilngadīgo grūtnieču skaits, kas bija viena no tādām būtiskām problēmām Latvijā, ko mums norādīja arī PVO, šī agrīnā grūtniecība. Samazinās mākslīgi veikto abortu skaits. Latvijā jauniešu vecuma grupā no 15 līdz 24 gadiem saslimstība ar seksuāli transmisīvām slimībām ir ievērojama augstāk kā vidēji Eiropā. Līdz ar to arī būtisks darbs tika veikts šajā jomā. Tātad vēlreiz tas, ko mēs tagad daram, paplašinam šo plānu, skaidri esam ielikuši precīzu finansējumu, kas ir tā sasniegšanai, un nodrošināt labu kvalitīvo aprūpi mātei un bērnam. Paldies! Paldies, un vai jums kādi jautājumi? Anna Strapcāna no dienas. Vai jūs varētu pastāstīt bišķiņ plašāk par pediatru pieejamību? Jo iepriekš arī saimnes komisija runāja, ka varbūt pediatriem vajadzētu būt arī pirmā un otrā līmeņa slimnīcās, un ģimenes ārsti līdz šim ir runājuši arī par šo sadarbības modeli. Paskaidrs arī tajos dokumentos, kas ir pie ministra kabineta diskutējamā jautājuma, kur ģimenes ārsti iebilst par, nu, arī par brīvprātīgu sadarbību ar pediatriem. Tad, nu, kā šie aspekti? Tātad, lai nodrošinātu bērniem pieejamus speciālistus, bet neveidotu vienlaikus dubultu sistēmu, tika nolēmts, ka tiešās pieejamības pediatriem ir jābūt sākotnēji vismaz 3. 4. Līmeņa slimnīcās, kas šobrīd nav. Tātad ar šī plāna ieviešanu šī tiešā pieejamība būs nodrošināta 3. 4. Līmeņa slimnīcās. Tam ir atvēlēts arī finansējums. Tālāk izvērtējot, kā tas strādās, mēs varēsim runāt par nākamajiem soļiem, vai šos pediatru nepieciešamību būs arī, nu, teiksim, otrā līmeņa slimnīcās un arī pirmā līmeņa slimnīcās. Šobrīd pēc funkcijām bērnu aprūpe veids ģimenes ārsts un veidot dubultu sistēmu, ka ir arī, nu, cita veida prakses, nu, nav neefektīvi un nedos to gaidīto rezultātu. Svarīgi, ka ārpus ģimenes ārsta darba laika pediatrs ir pieejams visās reģionālajās slimnīcās, un to caur šo plānu mēs arī nodrošināsim. Turpināt par tiem ģimenes ārstu, nu, tām ideālajām praksēm, kur speciālisti piesaisti. Tad, nu, šie pediatri ir tie speciālisti, kurus piesaistīt šiem praksēm? Jā, šajās sadarbības praksēs, jeb primāras aprūpes klīnikās, mēs viņus arī tā varam saukt, kur mēs plānojam no nākamā gada 5 pilotu projektus kopā ar pašvaldībām, kā sadarbības speciālisti ir plānots pediatrs, vecmāte, fizioterapijas speciālists, un es domāju, ka tas labi parādītu, kā, ja komandā ir speciālisti, kurš, nu, tieši orientējas uz bērniem, jo bērns nav maziņš pieaugušais, krietni uzlabotos šo hronisko pacientu, nu, uzraudzība un veselības stāvokļa, nu, tāda stabilizēšana, bet caur šo pilotu tad mēs arī varēsim pierādīt, vai tas ir efektīvi vai nē.
Un, jo šī diskusija jau šobrīd lielākoties ir par to, cik ir efektīvi, vai pediatrs ir pie ģimenes ārsta, vai pediatrs ir viens pats, vai pediatrs ir tikai slimnīcā. Un, tā kā šo viedokļu atšķirība ir tik liela, ir svarīgi, ka mēs caur šo pilotu projektu, kas tomēr demonstrē arī nu, lielākā daļas Eiropas Savienības valstu, to pieredzi, kas ir nu, attaisnojusies, bet mums vienmēr jāpārbaudu sevi, nu, to mēs arī darīsim. Tie ziņas Dana Albrehta. Jūs minējāt no nākamā gada riska sievietēm kontracepcija būs pa brīvu. Ja? Varbūt par šo loku, es domāju, riska sieviete, ko jūs ar to domājāt, tad ir 8000. Ja? Jā, tā tad mēs runājam par maznodrošinātām personām, kur ar sociālo darbinieku palīdzību mēs tā kā mēģināsim kopīgi uztaustīt šīs grupas, kas ir visvairāk nepieciešams, kurām visvairāk nepieciešams, un te mums liela palīdzības sniedz arī nevalstiskās organizācijas, kas ir apzinājuši jau šīs sieviešu grupas, un tad sadarbībā ar tām mēs arī šīs grupas esam atlasījuši. Nu, lai nevienu tā kā neieskaitītajā grupā negribētu, teiksim tā. Tā kā tas loks būtu plašāks, ja? Nē, es domāju, nu, piemēram, 8000 sievietes, bet jā. Vajadzība jau būtu krietni lielāka. Ja mēs skatāmies no tā aspekta, kā kompensācija valsta kā apmaksātu, jā, tad tā vajadzība būtu plašāka. Mēs ejam šo pirmo soli tiešām uz tām, uz kurām mums šobrīd nevalstiskās organizācijas norādījuši kā uz lielāko risku un lielāko vajadzību. Un tas arī, man jāsaka, ir kā tāds pilots pierādīt to, ka tam tiešām tad ir efekts un ieguvumi veselībai kopējai sabiedrības. Vai vēl kāds jautājums? Rihards Ploma, aģentūra Leta, man būtu jautājums, kāpēc varbūt tas plāns tik ilgi kavējās un vai tas kaut kā neietekmēs to turpmāko gaitu īstenošanu? Jūs redzat, tik daudz jautājumu tur ir iekšā. Iespējams, es teiktu tā, ka mēs bijām uzlikuši sev ļoti augstus standārts, ko mēs gribam šajā plānā ielikt iekšā. Līdz ar to arī sabiedriskās apspriešana bija gara un smagnēja, ņemot vērā daudz nevalstisko organizāciju, ar kurām šis tika apspriests. Bet es teiktu labāk, ka mēs izdiskutējam, un tad jau, kad plāns iet, ir skaidrība, ko mēs gribam panākt. Bija vairākas reizes tiešām šīs diskusiju dēļ atlikās tālāk virzība, bet šobrīd nu, mēs esam pie konsensusa nonākuši. Pediatru asociācija iepriekš norādīja, ka viņi maz iesaistīti plānu izstrādē, nezinot, kas īsti ar šo plānu notiek, vai tā situācija ir atrisinājusies. Es teikšu, tā nav taisnība. Pediatru asociācija nepārtraukti bijusi plānu izstrādē. Nevienmēr mūs apmierina tas, kāds ir rezultāts, bet, lai salāgotu visas intereses, šis plāns ir tāds vidusceļš gan starp pediatru asociāciju, gan ģimenes ārstu asociāciju un nevalstiskām organizācijām, jo mūsu jau mērķis ir nevis viena vai otra asociācija, bet bērns, kuru labā šis plāns tiek radīts, lai viņiem būtu labāk veselības aprūpe. Izceltu no visa šī plāna skaidrs, ka viss ir būtisks un nozīmīgs, bet no īpaši ar ko jūs gribētu izcelt? Jā. Es īpaši izceltu tos pakalpojumus, kas šobrīd ir grūtniecēm. Viens šī neinvazīvā augsta riska grūtniecības skrīnings, kas ir tad no asins analīzēm pārbaudot, vai nav iedzimti ģenētiski defekti, kas līdz šim ir tā kā augstas summas prasījis grūtniecēm pašām. Noteikti arī šie izmeklējumi, kas ir iekļauti zaļajā koridorā, lai grūtniecis ar kādu blaku saslimšanu nonāktu pie speciālistiem. Un noteikti arī šo hronisko dinamisko novērošanu priekš hroniskiem pacientiem, tātad pediatrijā, kad ir šis plāns. Un mēs nevis sakam, kad ir gara rinda, bet mēs zinām, ka bērnam ar nieru saslimšanu divreiz gadā ir jānokļūst pie tāda speciālista un tādiem izmeklējumiem, un tas jau ir ieplānots uz priekšu. Un tad trešā lieta noteikti ir apmācība, jo ja mēs neesam apmācījuši speciālistus un sabiedrību, tad bieži vien mēs nevaram iegūt šo rezultātu. Tā kā tādam ilgtermiņa iegūmam, es teiktu, vislielākā ietekme būs tieši no šīs apmācības. Vai vēl kāds jautājums? Ja jautājumu nav, tad paldies, paldies uzmanību un briefingu beidzam.